Ja, ich sehe, die YouTube ist kein Deadbett. Es will es bescheiden. Mess schon den Essen aus Nix Cosmetics Passacumo. Kein was Interessantes. Und. Ich weiß nicht, wenn man gar nicht mehr in der Stadt ist, YouTube-Video schon. Es ist eine neue Kurienz schon in der Bieten, bet man kribas. Es atceros tik daudz priekuma sagādā YouTube video filmēšana un tā tālāk. Un es zinu, ka mūsdienās YouTube nav gluži tas pats, kas agrāk, un kad viss taisa tur TikTokā, nevis YouTubeā, pārsvarā. Bet man patīk taisīt YouTube video. Un te nu mēs esam. Es tikai gan izaizgāju pie dieviem. Es dzirdēju, kā mans kaķis otrais tā kā uzlaca uz loga un ir karsts un es biju atstājis logu zveidināšanu vaļā, es dzirdēju, kā viņi uzlaca uz tā loga. Un man ir lieli logi, tā ka viņi sarot augšā var izlikt ārā. Ak, Dievs. Jo visos dzīvokļos man tie logu zveidināšana bija maza šķība, bet viņi ir liela un es pašniešu neatstāju logus vaļā. Bet šodien bija karsts un es domāju, ka es viņu, es nezinu. Kafijas pauze. Rekuri ir mūsu vaininiece. Tinte gandrīz man sirdstrieku piebaidīja. Ko tu teiksi? Ko tu teiksi, lai sev aizstāvētu? Ko? Lē. Mums ir bēbītis. Viņas izlēc ārā pa logu un aizskrēja prom. Viņai tāds, mām! Stop embarrassing me! Joprojām iekšā ir tāds nemiers. Bet man nav spēks, man ir kafija. Un ar kafiju es diemžēl domāju cigoriņu kafiju. Es kaut kā mēģinu atteikties no parastās kafijas. Nezinu, negluži tāpēc, ka viņa tur būtu slikta vai kaut kas tamlīdzīgs, bet kaut kā, nezinu. Vienkārši kaut kā esmu pārgājis pie cigoriņu, kurš man tūlīt beigsies. Maksimā bija baigā atlaida, Alprož maksāja kāds eiro 90 ar kaut ko, man liekas. Tas bija diezgan adekvāta cena, ņemot vairāk, ka parastais piens arī maksā virs eiro. Man liekas, pielēja pa daudz vaniļu un pa mazu pašu cigoriņu kafiju. Tu vēl tāpēc šo izdzeršu? Jā. Vai viņš garšo labi? Mums ir jātaisās, es atkal jau, es jau kavēju, ir pāri pieciem, es gribēju jau pēc, man liekas, es jau būšu beigus darbu, bet mums viss nevajag tikai tagad. Pabīdīšu bišķi. Karač, draugi, mēs ejam uz NYX Cosmetics pie pasākumu skapī, es nekad neesmu bijis uz NYX pasākumu, bet tu esi gāršs. Šodien, bra, ak, Dievs, stress, bet tā, jā, es lieku, daudz mitrināšanas lietas uz sejas, man pēdējā kā ļoti sausāda. Es mēģināšu kaut ko uz ātro uzkrāsoties, kas ir bišķiņas sēd, jo es eju tā kā uz, nu, uz kosmētikas zīmo pasākumu. Un ir tāds, aha, man nav laika krāsoties. Kā tonālo krēvis, man to šuno NYX. Šo es pat nopirku, diemžēl. Man liekas, man ir tāda otrā vai trešā tulbiņa ar viņu. Ja viņš ir tāds, tā kā, es nezinu, kā tā pateikt, shiny. Un es tikai uzpilnēju viņu uz grīdas, protams. Santa lūdzu saņemies. Es biju iegājis arī dušā, nu jau no rīta, labi, gluži no rīta, bet kādiem 12. Izmazgāju matus, lai tā tālāk, un es jūtu, ka es jau esmu normāli iesvīdusi. Nu, kā būs jātais mazā padusīšu dušiņu. Vai šis ir tiemāja iespējams? Es arī, es šeit tieši skatījos kaut kas citus, nu pēdējos video, ko esmu likusi, un es man liekas tieši iepriekšējā, vai vēl vienu iepriekš arī runāju par padusēm. Bet viens ierīkums bija nopirkot šādu veidu dezinantu un es viņu nopirku. Viņš sākumā strādāja, bet teikam, man liekas, mans ķermenis jau pierada pie viņa, tāpēc viņš vairs nav tik efektīvs. Viss ir fits, man ir tādas saules brilles. Un, es nekā lai parādu, šāda kleita ar tādu izgriezumu vidū, bet tā es pavilšu pa virsu loku žaketi. Tagad tā, dodamies uz NYX Barbie pasākumu. Esmu mājās, un man jau sāp galva, ir pulkstens 10, kad ir paģirts jau. Es izdzēru 3 kokteļus, bet tas pēdējais stiprs.
Tinta ir pietintojusi visu gaisu atkal. Ko es dabūju? Pirmkārt, es esmu tik tīzla... Mēs varējām taisīt tādus tā kā miss kaut kas, kas tev ir pāri. Es varu šeit miss awkward, jo esmu awkward. Es varu šī miss. Šī akv. Tad pēkšņi es ielēdu dubulto vai nekā rakstīju A. Tad es saprotu, ka tu nevajag. Es viņu nosītu, un gribu rakstīt tālāk V. Tad es saprotu, ka man arī nav vieta, un surstīju vienkārši rd. Tad es šāds Barbie acuāna palete, kurai ir lūpu spīdums klāt. Cute! Ir butter glass un lūpu krās, man liekas. Jumbo eye pencil, rozā un zils. Viena no manām mīļākajām lietām ir flip phone. Tas ir spogulītis, bet kā telefons. Cik cute ir šis. Hi, Barbie! Ak, Dievs! Rīt pie mīlīgi plus. Viņš ir tā kā piekriņš, viņa ir piekmet atslēgām vai kaut kā tā. Es vēl priecājos, iepazinu jaunus cilvēkus beidzot, kas bija forši. Jo ļoti bieži šādos pasākumos jūtos pārāk awkward, jo tā kā zin kā, pilns ir influencējumu un tā tālāk un nezinu. Bet šoreiz apzinās ap šiem foršiem cilvēkiem, tā kā bija amazing, bija amazing. Tagad man cilvēks ir izdzert vismaz 2 litrus ar ūdeni un notikīt kosmētiku pirms es vienkārši parbūs gultā. Pēc 3 minūtēm. Es atplēju savu pirkstu. Es gribēju. Viņš ir kārs. Tā izsākuma zīme tur ir ne pa jokam. Let's do a taste test. Es vienmēr rādu visus roll-tone zupiņas tā, kad es atstāju ūdeņu. Man patīk viņas ēst. Tinta, bet es pateicu tulets papīru. Es pēc atstāju visu iekšā to buljonu, jo man garšo viņas kā zupiņas. Bet šeit bija rakstīts, lai nolainost ūdeni. Es gan gribēju taisīt salātiņus vakariņās. Bet nu... Šis guva virs roku. This is too good. Viņš ir reāli labs. Es negaidīju, ka viņš būs tik labs. Lūdzu, please sponsor me. Hei, bestie! Man tikko beidzās darbs un es nezinu, kādā veidā, bet visa māja atkal ir kļūst par izgāstuvi, tā kā visi netīrs. Tāpēc es domāju, varētu bišķiņ piekārtot, uztaisīt ēst un aiziet uz veikalu, ja es gribu nopirkt savu skriešanas botas, jo man gribas sākt vairāk sportot. Kur palika kameras statīvs? Atradu! Vienmēr sakot. Man Maksima atsūtīja pie dāvaniņu. Es tikko uzfilmēju storiju, jo esmu nolabs leņķi šim. Es tikko uzfilmēju storiju ar visām lietām ilgi Instagramā. Un tagad man šie visi labumi... Labumi. Tagad man šie visi labumi būtu jāskrēmē leduskapī. Es tieši pēdējās dienas vairāk sāku domāt par to, kādu saturu es taisu un tā tālāk. Jo es visu šo laiku esmu vienkārši taisījis to, kas man patīk, baigi nedomājot līdz. Un šodien es nonāšu pie secinājuma, ka man iespējams vai kaut kādu TikTok vai ka man iespējams vai kaut kādu stratēģiju saturam, kas parasti visiem cilvēkiem ir stratēģijas lietām. Bet es vienkārši, līdz šim esmu vienkārši bliez uz to, ko es gribu bliezt. Bet tam arī ir bijis iemesls, jo man vienmēr ir licies, ka es negribu būt tas fake cilvēks, es gribu likt saturu. Kas man vienkārši pašai patīk, kas man nāk prātā, kas man liekas interesants, jo esmu īsti cilvēks. Es neesmu tā kā kāds brand page. Kas man liekas, man nav nācis pa labu, jo es liekas mulsinu arī algoritmu ar to, ka man nav konkrēta niša manam saturam. Un tad, nu es domāju, ja es atkal beidzot sāku taisīt YouTube video, kā vecajos laikos, tad es vienkārši šādu veidu dzīves saturu, piemēram, vairs nelikšu TikTokā vai citur, ka man patīk likot vlogus. Bet TikToks būs mans mainlīgo kādu skeču, trendu vai fan lietu kanāls. Es domāju, tur arī likt tur kaut kādas dzīves lietas, bet tā kā, lai viņas ir fan. Vienīgi es domāju, es drīz būtu ceļojumā, ka jums gribas arī tās travel lietas likt tajā TikTokā. Bet tur man jāizdomā kaut kāds veids, kā es varētu viņas ietēpt kaut kādā smieklīgā rāmī vismaz. Un tad Instagrams būtu mans
tā kā dzīves vairāk profils, kurš liek dažādas lietas, kas vienkārši ir aktuāls, kas notiek, un visus travel vlogus, food review, kaut kādām vietām, visu kaut ko tamlīdzīgu. Un tad YouTube, ja es atkal beidzot piespiedīšu sev taisīt YouTube video, lai gan es zinu, ka neviens viņus vairs neskatās, būtu vienkārši tāds dzīves kanāls. Trauki!